Re! Viss ēters ir te! Lai stimulētu ekonomisko attīstību Covid-19 krīzes laikā, valdība lēmusi ceļu būvniecībai piešķirt papildu 75 miljonus eiro. Satiksmes ministrija norāda, ka par šo naudu plānots atjaunot segumu tiltiem un dažādas nozīmes ceļiem aptuveni 500 km garumā, kurus ceļus labot tikšot izvērtēts pēc to tehniskā stāvokļa un satiksmes intensitātes. Mēs esam ieinteresēti, lai arī šajā ārkārtas situācijā tie līgumi, ko mēs slēdzam, ir iegūti godīgas konkurences rezultātā un līgumi būtu ar labu cenu atbilstoši tirgus situācijai, tāpēc mēs, protams, izmantojam iepirkuma procedūras, bet arī mēs esam atlasījuši daudzus tā saucos mazos projektus, kur darbus var sākt ātrāk, un ļoti ceram, ka lielākā daļa no darba apjoma tiks sākti jau jūlija mēnesī. Ar papildus piešķirto naudu plānots finansēt aptuveni 50 ceļu remontu projektus. Valdība uzskata, ka ceļu sakārtošana palīdzēs īstenot arī administratīvu teritoriālo reformu.